Re, viss ēters ir te! Turpinot publiskās telpas atbrīvošanu no padomju režīmu slavinošiem objektiem, Rīgas doma šodien lēmusi mainīt 4 galvaspilsētas ielu nosaukumus. Cik izmaksās adrešu maiņu un ko šīs izmaiņas nozīmēs attiecīgo ielu iedzīvotājiem? Par to Girta Zvirbuļa sižetā. Akadēmiķa Mstislava Keldiša vārdā nosauktā iela Pļauniekos ir viena no garākajām Rīgā. Tajā ir gandrīz 100 dzīvojamo māju un vairāki tūkstoši iedzīvotāji. Un viņiem visiem drīzumā būs jāpierod pie jaunas adreses. Padomju zinātnieka kodolieroču un balstisko raķešu izgatavotāja Keldiša vārdu uz ielas plāksnītēm nomainīs latviešu rakstnieki Brāļi Kaudzītis. Padomju virsnieka Detlava Brantkalna iela šobrīd sastāv no vairākiem savstarpēji nesaistītiem posmiem. Tie tiks pārsaukti par Annas Brigaderes un Zentas Mauriņas ielām. Staraja Rusas iela Pārdaugavā pārtaps par starpkaru laika Latvijas politiķa Hugo Celmiņa ielu. Savukārt, padomju rakstnieka Valentīna Pikuļa vārdā nosauktā aleja un taka Daugavgrīvā turpmāk nesīs latviešu glaznotājas Birutas Baumanas vārdu. Izskatot tās ielas, ielu nosaukums, tas tāds loģisks solis visam, tiksim tā, nu, tā, kā kolēģi saka, higiēnai atbrīvoties no padomju mantojuma Rīgā. Deputāts Ikstens ir viens no šī lēmuma projekta iniciatoriem. Viņš uzsver, visos reģistros adrešu maiņas notiek automātiski. Šajās ielās reģistrētiem uzņēmiem un iestādēm gan jārēķinās ar izdevumiem vismaz par juridiskās adreses maiņu, bet iedzīvotājiem tas neradīšot gandrīz nekādus papildus tēriņus. Tiesa, ja nepieciešama zemesgrāmatas apliecība, piemēram, lai veiktu darījumu ar nekustamo īpašumu, tad gan nāksies maksāt nodevu par jaunas apliecības izsniegšanu. Pašvaldība ir apņēmusies no saviem līdzekļiem apmaksāt un izgatavot ielu nosaukumu plāksnes māju numurzīmes un plāksnes. Attiecīgi tas kopā izmaksā šobrīd, nu, tās aplēses ir ap 10 000 eiro, nu, bez PVN. Biedrība Publiskās atmiņas centrs rosinājusi Rīgā mainīt 19 ielu nosaukumus, taču vismaz pagaidām pašvaldība līdzīgas izmaiņas citās ielās veikt neplāno. Girts Zvirbulis, Mārtiņš Šalms, Latvijas televīzija.